atskāršam, ka esam dabas bērni, Latvijas bērni, kur latvieši, tur jāņi, lauku sētās, pilsētās, pļavās, pakalnos, gara gaitās, bēgļu gaitās, Latvijā un tālā zemēs. Šai laikā un aizlaikā tauta ir visur kopā katru gadu vienā naktī, jāņos. Latvieši ir neiznīdējami kā Jāņu zāles. Nekur pasaulē vasaras saulgriežus nesvin divas dienas, lai tiek gan Līgo, gan Jāņu dienas piekritējiem. Latvieši tagad brauc svinēt Jāņus Latvijā ar bērniem, mazbērniem. Tās vietās, kur mēs esam izvēlējušās būt arī Latvijā, ir ļoti līdzīgi, kā mēs mājās svinam. Jā. Mēs laikam esam labi notēmējuši tā, uzturot visu to. Tā kā šeit to dara, mēs šeit pat labam. Ja mums igadies būtu laimīgi ar folkloras grupām, mēs ar vilkiem esam redzējuši, kā vilki svin, un tas bija ļoti skaisti. Imanti, jūs sevi jūtat kā latviete? Jā, noteikti. Vairāk nekā amerikāniete. Nu, latviešu kultūra man ir tuvāk pie sirds, un tā es to mēģinu uzturēt sevi. Un kas jums visvairāk piesaist latviešu kultūrā? Ciesmas un tautas folklora, mūsu valoda, un tas mantojums. 12 kilometrus no Saldus dzīvo un viesus uzņem Marijāna Auliciema. Viņa Latvijā ir 7 gadus, atbraukusi no Austrālijas. Mēs braucām uz latviešu namu, un tur Kūkuma kundze bija uzvārījis lielu zupas katlu, un tur mēs daudzreiz bija... Es klausos muziku, bija uzvedums, mēs saģērmēs taustērpā un uzvedām uzvedumu skatītājiem. Un tad bija lapiņas un no tām mēs dziedājām. Marijāna dzieda tradicionālās dzierāšanas grupā saucējas. Saucējas etnogrāfiskajos dziedājumos parasti sāk pirmās. Kopā dzied 8 dāmas, pagājušajā gadā viņam izdots pirmais albums. Jāņos viņas vienmēr ir kopā, jo 5 gadus kopš grupa dzied. Viņas to dara tautas balsī, muzikāli restaurējot etnogrāfiskos ierakstus. Jūs varat dzirdēt pilguns, kur mēs dziedājām tur Liepnas izloksnē, dziedājām no Ziemeļlatgales, dziedājām no Kurzemes. Nu jā. Nu, melodijas arī, nu viņas ir vienbalsīgas, divbalsīgas, daudzbalsīgas. Un apdziedāšanās dziesmas. Vai tās ir visos novados, un tagad kā tieši šajā brīdī, kad mēs runājam, arī notiek liela apdziedāšanās savstarpēji. Citi puiši kāvo zoli Līgo, tu kā mēslu vakolīte Līgo, tu Līgo, Līgo, ralala, Līgo, Līgo, ralala, Līgo. Saucējas īsteno to, par ko Latvijas folkloras kustībā gadiem ilgi runāts galvenokārt vēlējuma izteiksmē, repertuāru un dziedāšanu viņas mācās tieši no teicējām. Apdziedāšana, manuprāt, manā pieredzē tā ir visgrūtākā lieta. Es pat viņu vēl neesmu tik ļoti labi apgūsi, lai varētu, teiksim, atspēlēt kādai labai dziedātājai, pretī man tas ir jāmācās. Kas Jāņu rītā redzēs saulīti rotājam, tas visu gadu būs laimīgs. Saulīte šorīt apspīd manas tautas seju. Andrejs Volmārs, Aigars Koļevskis, Latvijas televīzija. Galvenais zieds Jāņu zaļu vainagā viņām ir rasenīte. Jāņu dienai gatavotais alus labi rūkst, ja to pirms laika nerāda svešiniekiem, bet papards zieds tur spīd zelta krāsā. Par to, kā Līgo svētki pavadīt